piedāvā MUM oficiālais F1 šampanētis – uzvaras garša. Wow, nicht schlecht. Ja, und sicher ist er auch. 7 Airbags, super Fahrwerk, oder? Und er ist der TJ Turbo Motor aus 1,4 Liter, so viel Power. Okay, okay, jetzt bist du dran. So, jetzt zeig ich mal, wie ein Rentner fährt. Von Fiat entwickelt, von Michael Schumacher getestet. Der Fiat Bravo T-Jet. Schon auf 15.900 Euro und mit bis zu 3.000 Euro Umweltprämie. Kā dizainerei man vislabāk patīk vieglums un gaumīgi elegants stils, bez kompromisiem. To pašu varu teikt par savu dzērienu izvēli. Vieglā garša un tikai viena kilokalorija man ļauj justies viegli visu dienu. Инспектор ГАИ Фролов, ваши документы, пожалуйста. А это что такое? Я таких не понимаю. Счастливой дороги, господин Летович. Пояснение. Katrā sievietē ir noslēpums un maģija. Spēks un kaisle, gars un matērija. Katrā sievietē ir dieviete, kura gaida, kad viņu atklās. Atklāj viņu ar Venus. Katrs Venus skuveklis palīdz ādai kļūt tik zīdaini, gludai un mirdzošai, kāpēc katras skūšanās tu atkal no jauna atklāji savu skaistumu. Venus atklāj dievieti sevī. Atklāj Nestī lielisko garšu katrā tās lāsē. Tikai Nestī spēj apvienot dabiski garšīgas tējas un gardu augļu garšu. Tajā nav lietoti konservanti vai mākslīgās krāsvielas. Atsvaidzinot ķermeni un prātu, tēja iedvesmo tevi priecāties par katru mirkli. Vai matu izkrišana varētu izjaukt šo mirkli? Nē, ja vien tev ir veselīga galvasāda un stipri mati. Jaunais Head & Shoulders Hair Fall Defense. Tā formula ar vitamīnu E baro galvasādu un matus, palīdzot tiem būt stipriem un nelūst, samazinot matu izkrišanu līdz pat 95% un likvidējot līdz 100% blauznu. Jaunais Head & Shoulders Hair Fall Defense samazina matu izkrišanu līdz 95% un likvidē līdz 100% blauznu. Atrodi jēgu savai neievērojamajai dzīvei. Here's to a whole new chapter. Džeks Nikolsons vienlaikus ir nonācis vairākās dzīves krustcelēs. I really don't know what you're talking about. Vai viņam izdosies atrast to, ko meklējis, un kāds ir viņa dzīves galvenais uzdevums? Uzzini komēdijā par Šmitu. Trešdien, 10:00 vakarā. Bet tagad turpina skatīties pirmās formulas Ungārijas Grand Prix izcīņas tiešraidi. Uzreiz pēc tam LNT kanālā romantiskais realitātes šovs Vecpuisis un iemīļotais brīvdienu seriāls Komisārs Reksis. Piedāvā MUM oficiālais F1 šampanētis – uzvaras garša.